Šis apmācības kurss ir saīsināts ziemas apmācības kurss, kura laikā karavīri un arī instruktori topošajiem ziemas kursiem apgūst gan teorētisko bāzi, gan praktisko un svarīgas izdzīvošanas iemaņas, kā ielūšana ledū un izdzīvošana ziemas apstākļos un kā arī veidot dažādas nojumas un tā tālāk. Viss sarežģītākais viennozīmīgi ir apstākļu maiņa no parastām operācijām, kurās viņi ir pieraduši darboties. Ziema ir ļoti atšķirīga no vasaras, ņemot vērā to, ka temperatūras ietekmē cilvēku ķermenis izdala daudz vairāk ūdeni. Un liela problēma mūsu karavīriem dažkārt ir saprast to, ka šis ūdens izdalās, ka tomēr ir jātērē vairāk ūdens nekā vasarā. Dažādas izmaiņas arī uzturā ir jāēd vairāk ogļhidrātu, jālieto kalorijas vairāk, ir jārūpējis par sevi daudz vairāk nekā vasarā. Un šī te ir arī tā galvenā atšķirība no vasaras un ziemas operācijām.